Sveiciens no kompetences centra. Pēc sestdienas negaisa es esmu atbraukusi paskatīties, kā man klājās iesētiem rapsim. Un es redzu, ka man ir nolījuši lokālajā meteostacijā tik daudz, 69 apmēram milimetri. Un tagad ejam paskatīties, ko dara raps, kurš ir iesēts 15. augustā. Te palielinājies ūdens līmenis. 2 gadu atpakaļ šis ūdens te grāvī bija līdz pašai augšai, bet mums ir šoreiz mūsu audzējs. Tā kā ejam skatīties tālāk. Ziemas raps, es ceru, ka viņš būs sadīts. Tiešām es ceru. Es esmu priecīga. Reāli rapsīts, reku rindiņās aug. Smuki. Un reku nāk augšā. Un šis nāk augšā. Kā mitums ir pietiekoši. Man liekas, ka bišķi pa daudz. Es ceru, ka nesapūs sākas. Es ceru, tiešām es ceru. Galvenais, lai arī neiekaus, jo tad vēl trakāk būs. Tur būs vēl trakāk un būs jāpārsē, un es to šogad negribu. Un vienreiz man tas jau ir bijis. Šogad iesēt 18 ziemas rapšu šķirni ar 2 atšķirīgām izsējas normām, ar 40 tūkstošām sēklām un 70 tūkstošām sēklām uz kvadrātmetru. Tad mēs skatīsimies, vai tas biezais sējums ir labi, vai augiem ir pietiekami daudz vietas, lai zarotos, lai dotu pietiekami lielu rādu. Mums būs izmēģinājums uz insekticīdu, un mēs esam arī ieplānojuši izmēģinājumu demonstrējumu par augšanas stimulātoru ietekmi vēlīnajos sējas termiņos. Tad jau redzēs. Visu nosaka laiks.